Jenūfe ir čehu komponista Leoša Janáčeka slavenākā opera. Eiropas slavu pirms 10 gadiem iegūs šīs operas iestudējums Alvi Hermaņa režijā un scenogrāfijā. Beidzot to ieraudzīs arī skatītāji Latvijas Nacionālajā operā. Priekš manis ir neticams notikums, jo es Latvijas operā, var teikt, atgriežos pēc 28 gadiem. Šī iestudējuma vēsture ir sarežģītāka. Pirmo reizi viņa tika iestudēta pirms 10 gadiem Briseles Karaliskajā operā. Šiem gadiem viņa ir arī piedzīvojusi savas versijas Itālijā, pēc tam Polijā. Katrā vietā ir citi mūziķi, citi izpildītāji, cita pilnīgi, kā es saku, no cita dvēsele tā izrāde ir. Es tiešām esmu ļoti priecīgs, ka šis Alva Hermaņa, varētu teikt, pat hrestomātiskais iesūtējums, par ko runā visā pasaulē, kā Alvis pats saka, ir atgriezies mājās šeit, tādā jūgendstila pilsētā un arī šī stilistikā. Režisora Alvi Hermaņa izvēlētais atslēgas vārds operas Jenūfa iestudējumam ir jūgendstils. Tā mūzika jau tap tā laikā, kad tap jūgendstils ne tikai Rīgā, bet arī Briselē un Prāgā, kad gatavo iestudējumu es kādu laiku pavadīju Morāvijā. Un tad es konstatēju, ka viņu jūgendstils ir piebāsts ar puķēm, ar raugiem, ar dabu. Ja tu atrodies vasarā, tad sajūti, ka vienkārši visa daba, visi, kā saka, es atvainojos, kniebjās savā starpā. Viss ir pilns ar tādu vitalitāti. Skaudrajā stāstā par sievietes godu un negodu, mīlestību, kaislību, noziegumu un piedošanu kādā Morāvijas ciematiņā titulumā redzēsiet solistes Danu Bramani vai Innu Kločko. Man šī mūzika šķiet kas neticams, jo visu laiku tā ir emociju pārpilna. Tas ir vislabākais darbs mums, solistiem. Janáčeka mūzika vienmēr saglabā enerģiju un skatuves noskaņu. Tas patiešām palīdz dziedātājiem un aktieriem, jo mēs tagad neesam tikai dziedātāji. Tā ir vairāk drāma, ne tikai opera. Mēs esam brīnišķīgai mirkli mūsu dzīvē, lai tādu grūtu mūziku un tādu brīnišķīgu mūziku vienā laikā izpildīt ar tādu komandu. Tajos kostīmos un ar to emocionālu piepildījumu. Janáčeka mūzika atšķir no pārējiem, droši vien, ka viņš šo te mūziku neizskaisti, bet cenšas tvert un arī atspoguļot dabīgās emocijas, neizskaistinot, neromantizējot, un tas visu skatos ir dzirdams un redzams. Varbūt tās viņš vien solīt bija saviem laikabiedriem pa priekšu, bet no šodienas versijas un no šodienas skatu punktu skatoties, tas, protams, ir kaut kas svaigs, jauns. Šajā grandiozajā operas iestudējumā nozīme ir it visam. Scenogrāfijas autors ir pats režisors, kostīmu mākslinieca Anna Votkinsa, video mākslinieca Inete Sipanova, bet īpaša loma dota tieši horeogrāfijai, ko atšķirīgu un sarežģītāku tieši Rīgas iestudējumam radījusi Alise Galova. Šajā operā mēs īstenībā dejojam pat vairāk nekā dažās baleta izrādēs. Mēs it kā esam kā arhitektūra, tādas skulptūras. Mēs atdzīvojamies tajās figūrās, ko mēs redzam Alberta ielā, bet tāpat laikā mēs esam izrādes sižeta sastāvdaļa, mēs parādām emocijas, un mēs esam upe, mēs esam tā likteņa upe. Opera Jenūfa šosezon tiks izrādīta tikai 5 reizes. Pirmizrāde jau 23. februārī. Anete Lesīte, Edgars Bita, Latvijas televīzija.